Šodienai piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa noveli Andriksons, Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies! Andriksons. Viens saimnieks ar jums vēlas runāt, baron Lielskungs. Kas tas ir? Klaucēns. Tā, es iešu... Ko viņš grib? Es nezinu, baron Lielskungs. Viņš nestāsta. Labi. Slēkais sulainis nedzirdami nozuda iz kabineta, un barons avīzē vēl brītiņu lasīja tāļāk. Tad lapa nočaukstēja, un viņš piecēlās. Balsais karstuma viņš piegāja pie augstā loga, kura marķīze bija dziļi nolaista, un atvēra to mazdrusceņu. Gluži vai krāsnas svelme viņam no ārienes verda pretī. Briesmīgi! Viņš nomurvināja, aizvēra logu atkal ciet un piegriezās dārgajam barometrim, kas jau nedēļām uz sausu vien rādīja. Arī tagad nemazākās cerības. Barons savieba ģīmi un tuvojās lēniem soļiem galdiņam, uz kura melnās marmora virsas stāvēja plata sudraba bļoda ar caurspīdīgiem ledus gabaliem un zifona pudeli. Šņāgdams vēsais zeltersa ūdens ietecējas līpētā glāzē, un barons dzēra. Tad viņš iegāja ēdam istabā. Pilī nebija sevišķas runājamās istabas priekš zemniekiem, un tādēļ barons ar tiem satikās koridorā. Tā tas bija noticis viņa tēva, tā viņa tēva laikos. Barons gan nāca iz galvaspilsētas zemes smalko ierašu augstskolas, un viņa pašcienība, viņam iesākumā nebija atļāvusi pa pus un pa veselām stundām sarunāties ar saviem saimniekiem Gaņģī, kur vējš vilka cauri un istabas meitas un sulainis un ķēkša katru vārdu varēja noklausīties. Bet ēdam istabā, kur viņš pirmā laikā zemniekus bija licis aicināt, tur tie atstāja grūti aizdzenamu zābaksmēra, siena un mitrā vietā stāvējušu drēbju smaku, tā ka līdz sevišķas istabas ierīkošanai bija jāpaliek pie tēva un tēva paraduma. Tā viņš arī šoreiz gribēja iziet koridorā, kad atminējās dzirdējis klaucēns piederot pie viņa paskolotiem saimniekiem. Tas tad laikam gan jau bija atsvabinājies no trāna smakas. Bez tam šis saimnieks bija dēls tam saimniekam, kuru mirušais barons visvairāk bija cienījis. Jaunais Lielskungs piedūra pirkstu pie zvana pogas, pēc kam slaikais sulainis atkal parādījās. Ved viņu šurp, ēdam istabā, viņš pavēlēja. Jā, baron Lielskungs, sulainis atbildēja viegli palocīdamies un izgāja ārā. Barons aizvirzījās aiz garenā ēdam galda. Šim vīram galu galā tomēr ar trānu smērēti zābaki varēja būt kājās, un tādā gadījumā 4 soļa attāluma nebija bez labuma. Tad viņš arī vēl no ļaudīm ar kaut cik necik izglītības sev neļāva bučot roku. Tātad galds nozīmēja mēmu rokas skūpsta atraidījumu, ja saimniekam bija tik daudz smalkjūtības, to saprast. Koridorā barons mēdz aizlikt roka aiz muguras, pie tam laipni sacīdams, nevajaga, nevajaga. Bet pie tam viņš allaž sajūta, ko nepatīkamu, un pagrūtināja tādēļ, cik spēdams, šādu skatu atkārtošanos. Pēc maza brīža atvērās durvis, un vienkārši, bet godīgi ģērbies vīrs, ienāca un palika pie durvīm stāvam. Labdien, cienīgs baron Lielkungs! Labdien! Sveicinājums skanēja ļoti pieklājīgi. Viņa atņemšana laipni. Kungs un nomnieks ieskatījās viens otrā. Barons raudzījās saules nodegušā, veselīgā, glītā zemnieka ģīmī, kurā bija lasāms spēks un pašapziņa. Saimnieks smalkos bālos vaipstos, lielās laipnās acīs un uz muti, kura ļāva noģist, ka tā raduse pavēlēt. Jūs esiet klaucēnu saimnieks Andriksons, sacīja barons. Jā, cienīts baron Lielskungs, man prieks jūs redzēt, Andrikson. Esmu jau par jums dzirdējis, jūs esat krietns, uzcītīgs saimnieks.
Andriksons nokaunējās un nomurmināja kaut ko pie sevis. Tad viņš sacīja, jāstrādā ir, baron Lielskungs, citādi šos laikos neiet. Jā, iet grūti, barons atbildēja. Ir grūti laiki tikpat maziem, kā arī lieliem zemkopiem. Vai jūs jau ilgi, klaucēnus valdiet? Mans tēvs nomira 2 gadi atpakaļ, cienīts baron Lielskungs. Un tad jums ir diezgan laika bijis, tad no viņa gruntīgi esiet varējuši iemācīties, saimniekot. Kā tad jums iet? Cienīts baron Lielskungs man atlaidīs atbildi uz šo jautājumu. Par ko? Tādēļ, kā es baron Lielkunga priekšā negribētu būt, nu, rādīties par nepateicīgu. Baron Lielskungs mums šo pavasar atlaidis 2 rubļi no Daldera, tad jau jūsu priekšā nedrīkst sūroties par sliktām cerībām uz rudens pļauju. Vai tad jūsu lauki stāv slikti, Andriksson? Lietus nelīst, baron Lielskungs, un man tur klāt gandrīz māla zeme vien ir. Tā, jā. Bet lauki vēl var atžirkt. Mums tagad tik ilgi sauss un karsts laiks bijis, ka katru dienu pērkoni drīkstam sagaidīt. Šodien, zināms, tas vēl neuznāks, viņš nobeidza smaidīdams, barometra pareģojuma atcerēdamies. Derēt jau tas lietus gan derēs, bet visu atlabot tas vairs nespējas, baron Lielkungs. Tas ir slikti, barons atteica. Tas ir slikti, Andriksson. Bet jūs sakiet, jūs nesat nācis, lai tādēļ pie manis sūdzētos. Kas tad jums ir cits, ko teikt, miļo Andriksson? Cienīts baron Lielskungs, sacīja saimnieks, norāva valodu un pārtvīka vispār sejam. Runājot tikai gluži droši, Andriksson, esmu tak saviem saimniekiem jau rādījis, ka man labi nodomi ar visiem. Bet jūs, kā tā vīra dēls, tā saimnieka, kuru mans tēvs vienmēr pieskaitīs pie saviem labākajiem ļaudīm, jūs es katrā laikā it sevišķi aizstāvēšu. Tas ir, ja jums kādas aizstāvēšanas vajadzīgs. Man liekas, jūs esat savā tēvā atsities. Vismazāk jūsu izskats to liecina. Kas jums ir? Runājiet bez kaut kāda lieka, runājiet bez bailēm. Saimnieks bija vienas rokas pirkstu savilcis dūrē un berzēja to mehāniski pie otras rokas delnas. Cienīts baron Lielskungs, viņš sacīja. Es neesmu atnācis jūsu priekšā sūdzēties, un esmu atkal tādēļ atnācis. Man jāžēlojas par jūsu meškungu. Par meškungu? Ko tad tas? Vai viņš liedzas jums kaut ko dot, kas jums vajadzīgs? Viņš draudē, ka mani apsūdzēšot pie tiesas. Nu, kāpēc tad? Tādēļ, ka es nelikumīgā vīzē esot cirtis ozolus. Barons tāvs gandrīz par nemanāmu mazumu tapa stingrāks. Ko? Ko? Viņš prasīja. Jūs esot ozolus cirtis. Kā viņš pie šādas apgalvošanas nācis, pa tad jūs esiet cirtis? Cienīts baron Lielskungs, jā, bet ne nelikumīgā vīzē. Klausiet, Andriksson, kur tad jūs tos ozolus esiet cirtis? Kur citur, kā sava paša tiesā? Barons pacēla savas skaidrās acis pret zemnieku un paskatījās viņā vienu atsmirklījot cieti. Sava paša tiesā? Un tad jūs sakiet, ka tas nesot nelikumīgā vīzē noticis. Jūs tak pazīstiet savu kontraktu. Jūsu kontraktā nestāv neviens punkts, kurš jums atļautu vienu vienīgu apsīti nocirst bez muižas atļaušanas, kā nu vēl ozolus. Tādēļ, ja jūs esiet cirtis, tad jūs to esiet pret likumu darījis.
Cienīts baron Lielskungs, tā gan tā lieta izliekas. Bet ja jūs man atļaujiet viņu izskaidrot, tad viņa baron Lielskungam rādīsies pavisam citāda. Pār baroni ģīmi noledās it kā ēna. Labāko, šķīstāko nodomu vadīts, viņš ierēdņa karjeru bija atstājis un atnācis uz zemēm, lai saviem 150 saimniekiem būtu priekšzīme, padoma devējs, palīgs, apsargātājs. Slimodams, viņa tēvs bija vairāk gadus uzturējies svešās zemēs, patam muižas pārvaldīšanu uzticēdams kādam neapzinīgam radniekam. Ko šis vīrs ar savu pārliecīgo stingrību pie zemniekiem bija noziedzies, to jaunais dzimtkungs bija apņēmies griezt par labu. Viņš nebija klausījies brīdinošās balsīs, kuras viņam Baltezera pagasta ļaudis bija tēlojušas par stūrgalvīgiem, patvarīgiem, par tādiem, kas caur vecā dvēseļu gana pārāk lielu laipnību un paļāvību izlutināti. Viņš bija turējis prātā līdzību, kurā stāstīts par saules un vētras derību, un bija atnācis uz savu tēvu pili ar uzvarētāja apziņu. Nu viņš cīņu redzēja iesākamies, nē, tā jau bija iesākusies. Tos pāra mēnešos, kopš viņš savu mantojumu pārvaldīja, viņš jau vairāk nepatīkama notikuma bija piedzīvojis. Viņam bija tapuse uzrādīta viltota kvīte par nomaksātu nomu, un viens mežsargs bija ticis pienākts pie kukuļu ņemšanas. Tad arī vēl kāds saimnieciņš no cepļa bija nozadzis divus vezumus ķieģeļu. Nu viņa labvēlībai, laikam atkal bija gaidāms jauns pārbaudījums. Runājiet, barons sacīja, laipnu valsi piepaturēdams. Cienīts baron Lielskungs man atļaus, ka iesāku ar veciem laikiem. Runājiet, runājiet. Man jāpiemin klausības laiki, kad tos norūķēja un rentes maksāšana uznāca, tad klaucēniem bija vairāk mežu un krūmu nekā tīrumu. Tā tas bija gandrīz visur, un tā tas nevarēja palikt. Bija jāmaksā rente. Bet pie tik maziem laukiem, kur to ņemt? Tādēļ nomirušais baron Lielskungs saimniekiem mežus izbrīvēja nocirst un drūvas palielināt. Ik pavasarus cirta un dedzināja līdumus un sēja miežus. Tā tas notika daudz gadu. Tad līšanu aizliedza. Jā, barons piemitināja, līdumu līšanu, kā arī nocirtšanu pa vienam kokam. Tā ir, cienīts baron Lielskungs, jā. Bet līdumu laikos mans tēvs savos līdumos visus ozolus atstājis nenocirstus. Neatminos, toreiz gan bija vēl tāds mazs puika, ka viņš arī vienu vienīgu būtu nocirtis, kaut gan tas bija atļauts. Daži vēl bija diezgan tievi. Tie, lai dēlam aug, viņš sacīja. Atgadījās arī resni. Tie puško tīrumu, viņš smējās, lai stāv vien. Kad vajadzēs, gan paņems. Tā tie koki ir palikuši dzīvi, un dažs no maniem tīrumiem tagad izskatās kā ozolu dārzs. Un no šitiem ozoliem jūs esat cirtis? No šitiem, cienīgs baron Lielskungs, visi viņi jau sen būtu sadedzināti malkā vai citādi kā izbrūķēti, ja mans tēvs tos nebūtu aiztaupījis. Es lūdzu neļaunoties, kad uzdrīkstos sacīt, ka es tādā vīzē savā paša ozolus uz jūsu zemes esmu cirtis. Es tos no sava tēva esmu mantojis. Barons atspiedās viegli pret spīdošās bufetes stūri, un stingruma līnijas ap viņa muti tappa vairāk redzamas. Ko šis cilvēks darīja? Vai viņam bija tik aprobežots zemnieka prāts, ka tas sava tēva sen zudušās un noilgušās tiesības vēl turēja par dzīvām un priekš sevis derīgām? Jeb vai tas bija tikai zemnieka viltus, kas viņam tā lika runāt? Un kāpēc viņš taisni tagad tos ozolus bija nocirtis? Vai viņš Baltezeru īpašnieku maiņu nebija gribējis izlietot sev par labu? Tādi gadījumi allaž savienoti ar mazām jukām
un nenovēršamu, nolaidīgāku saimniecības un vispārēju uzraudzību. Kādēļ jūs tos kokus necirtāt, kamēr mans tēvs vēl bija dzīvs? Barons jautāja. Viņš to lietu zināja. Kāpēc jūs taisni tagad cirtāt? Man to koku taisni tagad vajadzējās, baron Lielskungs. Priekš kā? Esmu sev vāģus priekš Rīgas braukšanas un divai darba vāģu pastellējis. Tātad jūs tik daudz vien esiet cirtis, cik priekš šim trim vāģiem notīgi vajadzīgs. Ko tad priekš šitādiem vāģiem taisa no ozola? Sānu galdus tak liek no dēļiem, no eglis. Galdus un dibenu no dēļiem, cienīgs Lielskungs. Spieķus, rumbas, ratu lokus, turpretī no ozola, oša un gobas. Tā, un jūs tikai priekš tiem trim vāģiem to vajadzīgu materiālu esiet nocirtis? Cienīts, baron Lielskungs, man jāsaka, tur ir vairāk koku nocirsts. Vairāk? Barona bālajos vēgos sakāpa smalks sārtums. Tātad vienkārša bezkaunīga koku zādzība. Un tas cilvēks tur viņa priekšā ar to goda vīra ģīmi negribēja atzīties un stāstīja tādēļ labi izdomātu pasaku. Barons iegāja savā kabinetā un izdzēra lēnām glāzi zeltersa. Kad viņš atgriezās atpakaļ, sārtums no viņa bija nozudis. Klausāties, Andrikson, mēs abi esam prātīgi cilvēki. Kādēļ tad, nu, tādus līkumus? Atzīstaties klaji, ko esiet darījis? Es zinu, zemnieks mežu ar vienu vēl uzskata par tādu vispārīgu īpašumu, no kura tas bez strāpes drīkst savu daļu ņemt. Jūs esiet skolā gājis, bet vecais Ādams, tas ir vecais ieradums, guļ arī pa daļai jums vēl kaulos. Šitāda lietas uzskatīšana jūs ir novedusi pie padarītas nepareizības. Nepataisiet to manā priekšā vēl lielāku, gribēdams to aizstāvēt un apsekt. Izsakiet skaidri, jūs esiet tos ozolu zadzis. Bija tā, it kā barona pēdējais vārds nebūtu bijis vārds vien, bet vārds un sitiens reizē. Ar manām rāvienu saimnieka galva atravās atpakaļ, un viņa ģīmis tapa ļoti bāls. Baron Lielskungs, viņš pēc brītiņa sacies tomīdamies un skatījās cieti baronā. Baron Lielskungs, tas ir vārds, kuru es nevaru pieņemt. Tur es jums nekā nevaru līdzēt, miņo Andrikson. Viss jāsauc pie īstā vārda. Uz cik rubļiem tad meškungs nocirstos koks novērtējis? Andriksons cieta klusu. Uz 300, viņš tad lēnām atbildēja un pielika, ja tā lieta iet caur tiesu. Ā, 300? Nu, es cerēju, mēs tiksim arī bez tiesas galā. Barons pārdomāja, kā viņam šajā gadījumā vislabāk bija jāizturas. Pēc takses sodīt viņš negribēja. Saimnieks galu galā tomēr varbūt bija bijis pārliecināts, ka viņam uz tiem ozoliem tiesības. Barons tik daudz laba no vecā Andriksona bija dzirdējis, un dēls izskatījās tik godīgs. Vai šinī gadījumā samaksa pat pēc vienkāršas takses nebija par daudz? Bet pārāk mīksts viņš gan arī negribēja izrādīties, principa dēļ. Bez tam viņš acu mirkli nezināja, cik pēc vienkāršās takses Andriksonam būtu jāmaksā. Nu, ko jūs domājat, Andrikson, kā lai es jūs sodu, vecāja barons, un skatījās ar savām skaidrām acīm saimniekā, kura uz acu starpā bija redušās divas dziļas grumbas. Cinīts baron Lielskungs, būs tik žēlīgs un uzskatīs to lietu tā, kā es viņu jums priekšā liku. Es pazemīgi baron Lielskungu lūdzu. To es nevaru. To es nevaru, Andrikson, apdomājiet vēl pats. Ja jūs vēl priekš tiem trim vāģiem vien būtu cirtis, bet jūs esiet vairāk cirtis. Par ko? Un priekš kā jūs cirtāt vairāk? Barons
nenovērs acu no Andriksona, un šis par velti nopūlējās nenosarkt. Viņš nodūra uz acu mirkli acis, bet sacīja tad ar cietu balsi. Es negribu baronu Lielskungam nekā slēpt. Gribēju tos citus kokus pārdot. Paslepšus es to tam nedarīju, ka baronu Lielskungs man tak nemūžam arī viena vienīga kociņa nebūtu atļāvis nocirst. Tā. Kā tad jūs to tik skaidri varat zināt, Andriksona? Lai cienīts baronu Lielskungs man atļauj pretī vaicāt, vai jūs būtu man tos ozolus devuši? Barons tapa nervos. Viņš tā tik jauki bija izdomājis, kā ar zemniekiem apieties, ar vienkāršiem tēvišķi, ar izglītotiem kordiāli. Pie tam viņš droši sagaidāmo formu un takta trūkumu augstsirdīgi bija gribējis laist pār galvu. Patiesībā viņam tas nācās grūti. Viņš savā muižā jutās kā Lielskungs, kā grands senjors, kuru dziļi aizskāra viņa cienības neievērošana. Teorijā viņš inteliģento muižnieku nostādīja līdzās inteliģentam zemniekam. Tiešamībā, kad simtiņos sakrātais no tēvu tēviem mantotais lepnums un iz šī lepnuma dzimuse nicināšana, runāja diktāk nekā prāta valsts. Barons savilka pieri. Jūs nerunājat ar mani pieklājīgi, Andriksona, viņš sacīja stingri. Kas būtu noticis vai nebūtu noticis? Par to mums tagad nav jāstrīdējas. Mums tagad jārunā par to, kas noticis ir. Nenoklīstiet lūdzu no lietas ar nevajadzīgām jautāšanām. Barons izrunāja pēdējos vārdus gandrīz ar dusmām, kuru iemesls padaļai bija meklējams dabiskā saīgumā par Andriksona vārdiem. Padaļai neskaidrā sajūtumā, ka viņš tos kokus laikam nebūtu viss devis. Es lūdzu baronu Lielskungu piedošanas. Es baronu Lielskungu nebūtu negribēju sadusmot, saimnieks sacīja. Bet man tak savā labā jārunā. Meškungs man tos ozolus nebūtu noštempelējis, ja es būtu prasījis. Tēvs tos priekš mani aiztaupījis un līdz ar māju atstājis. Tātad man slepeni bija jācērt. Man tas ir jāsaka, un pie tā man jāpaliek. Tātad jūs neatzīstaties, ka esiet vainīgs? Cienīts baronu Lielskungs, kas priekš manis no mana tēva aiztaupīts, man no mana tēva atstāts, tas ir mans, tāpat kā tas ir jūsu, ko jums mirušais baronu Lielskungs sakrājis un atstājis. Šis drošais salīdzinājums baronam atņēma pacietību. Ātriem soļiem viņš iegāja kabinetā ar nodomu uz Andriksona vairs neteikt nevārda. Pazvanīt un caur sulēni paziņot, lai viņš aiziet. Bet viņš apdomājās, izdzēra no jauna pusglāzi augstā ūdens un meklēja pēc meža takses. Nevarēdams viņas atrast, viņš atkal izgāja ēdamistabā. Meškungs tos ozolus novērtējis pēc strāpes takses uz 300 rubļiem. Jūs man samaksāsiet 100 rubļu, Andriksona. Viņš sacīja mierīgi un strupi. Andriksons stāvēja turpat, kur stāvējis, stīvs un mēms, un spieda spēcīgi kreisās rokas pirkstus ar labās rokas pirkstiem. Cienīts baronu Lielskungs mani tiešām tur par zagli, viņš sacīja gandrīz drebošā balsī. Jūs tak dzirdiet cenu, barons izsaucās aizturētās dusmās. Dzirdiet, es jūs nesodu, kā zagli. Es pret jums izturos, kā pret pircēju. Jūs no manis tos kokus pirciet. Cienīts baronu Lielskungs, kā es vēl kaut ko varu pirkt, kas manās rokās atronas? Vai nu es drīkstēju tos kokus cirst, un tad man nekas nav jāmaksā? Vai es viņus nedrīkstēju cirst, un tad es esmu zaglis? Barons soļoja pēdam istabu divreiz uz labo un divreiz uz kreiso pusi un palika tad atkal pie bufetes stāvam. Viņas vēsās plates malu ar saviem baltiem slaikiem pirkstiem apņemdams. Klausāties,
Andriksson, tagad man ar jums jārunā tā, kā jūs mani saprotiet. Es jūs nevaru par tādu dumiķi turēt, ka jūs nevarētu saprast, ko esat izdarījis. Ar nodomu jūs stājaties uz rektēm, kādu jums nav, jūs to it labi ziniet. Jūs ziniet ļoti labi, ka jūsu tēvam tā atļaušana dota tikai priekš vienas reizes un ne uz visiem laikiem. Ja jūsu tēvs tai vienā reizē, kad tā atļaušana bija, tos kokus nav nocirtis, tad viņš to atļaušanu par velti dabūjis un pazaudējis. Jūs to atļaušanu nekādi nevarējāt mantot. Tādas rektes nepāriet no tēva uz dēlu. Jūs esiet pret likumu darījis. Un ja es jūs caur likumu nelieku sodīt, tad nepateicaties nekādām tiesībām, bet vienīgi manai žēlastībai. Par Andriksona ģīmi pārliedās it kā zipsnis. Viņš salika rokas un verzēja spēju īkšķus vien pie otra. Tad viņš sacīja lielā uztraukumā. Cienīgs baron Lielskungs, nenodod manis likumam, bet pazemo mani tomēr. Zinu gan, ka likums ir pret mani. Tas ir priekš visiem taisīts un nevar šodien tāds būt un rītu tāds. Bet, ja likums pret mani, vai tad barona Lielskungam arī pret mani vajag būt? Priekš šīs reizes barona Lielskungs pats var likumu taisīt. Vai es barona Lielskunga priekšā esmu vainīgs, vai ne? Barona Lielskungs saka, es esot. Par ko? Tādēļ, ka barona Lielskungs man netic. Citādi man nekas nebūtu jāmaksā. Ko lai daru? Varu tikai apgalvot, ka mans tēvs bija godīgs cilvēks, kurš savu īpašumu ne ar kapeiku no svešas mantas nav pavairojis. Un es esmu apņēmies staigāt viņa pēdās. Jā, barona Lielskungs, es jums varu apzvērēt, ka viss ir tā, kā jums esmu stāstījis. Es zināju, ka zogu, jā, es to zināju, bet es ticēju un ticēšu, ka sava paša esmu zadzis. Jo ne priekš jums, priekš neviena cita, kā vienīgi priekš manis, vecais klaucēns atstājis tos ozolus, kuri citādi jau sen būtu sadeguši pelnu pelnos. Barons pagriezās, piegāja pie loga un skatījās laukā uz sarkani ziedošu pelargoniju. Cilvēka balsī ir skaņas, kuras, ja tās ietrīcas, piespiež ticēt. Šādā balsī Andriksons bija runājis. Barons bija pārliecināts. Bet vai viņš drīkstēja atzīties kā tāds? Vai drīkstēja Andriksonu atstāt pilnīgi nesodītu? Kādas sekas šādai laipnībai būtu? Vai tas nebūtu pamudinājums pārējiem saimniekiem postīt savus mežus un tad atsaukties uz Andriksonu tādu pašu žēlastību priekš sevis prasot? Neparedzama virkne ķildu un likuma pārkāpumu stājās barona acu priekšā. Jebvēlē viņš Andriksonam piedeva un piekodināja klusu ciest. Tāda slepenība nesakrita ar viņa stāvokļa cienību. Bez tam Andriksons soda naudas augstumu jau bija dzirdējis, un barona ieradums bija palikt pie reiz izteikta vārda. Nē. Netlika tiešām nekas cits, kā Andriksonam likt maksāt. Baronam bija žēl, bet tam tā vajadzēja notikt. Ātri viņš atkal apgriezās. Andrikson, jūs man tagad atnesīsiet 50 rubļus. Tos otrus 50 pēc 6 gadiem. Šos vārdus runādams barons nodomāja, ka 6 gadi esot garš laikmets, kurā gan izdevība radīšoties, šo summu aiz kaut kāda niecīga iemesla izparādu grāmatas izdzēst. Andriksona druknais stāvs likās mazdrusciņ saplokot. Viņš uzmeta baronam nāvīgi ievainotu mirkli un sacīja aizrautā balsī. Baron Lielskungs, tātad jūsu priekšā esmu un palieku zaglis. Labi,
Tad nododiet mani arī likumam, tie pāris simts rubļu mani nespiedīs kārt ubaga tarbu savā kaklā, lai viņi aiziet, kur tik daudz citu simtu sagulušu. Es atsakos no jūsu žēlistības, baronietis kungs. Barons sašaurināja mazliet acu vākus, pacēla mazliet galvu un paskatījās runātājā ar skatu, kas skaidri sacīja tārps. Nekas neatsaldē cilvēku no cilvēka ātrāk un pilnīgāk, kā spītīgi atraidīta labvēlība. Kā jūs gribiet, Andrikson? Kā jūs gribiet? Viņš noteica vēsi un veikaliski un atstāja ar gausiem cienīgiem soļiem ēdamistabu. Bet kabinetā viņš domās atkārtoja Andriksona vārdus. Kur tik daudz citu simtu sagunuši? Es atsakos no jūsu žēlastības, baron Lielskungs. Atsakos. Na, pagā, puis, es tev. Barons nosēdās un paņēma atkal avīzi rokās, bet viņš tur cita nekā neatrada iekšā kā. Kur tik daudz citu simtu sagulušu? Es atsakos no jūsu žēlastības, baron Lielskungs. Spēja viņš uzspied uz zvana pogas un pavēlēja ienākušam sulaiņam atsaukt meškungu. Patam Andriksons bija atstājis ēdamistabu, paņēmis ganģī savu cepuri un bija izgājis ārā saules svelmē. Viņš bija tik pilns sāpīgu dusmu, ka nemaz nevēroja, kurp gāja. Tikai, kad viņu apņēma spēcīga sveķu smarža un panesams gaiss, viņš atiedzās, ka bija Baltezera muižas silā un ceļa uz māju. Labu gabalu laiko garo egļu ēnā nogājis, viņš ceļmalā apsēdās uz kāda celma. Tā tad nu bija barona daudzinātā laipnība. 300 rubļu. Zaglis. Viņu vecā Andriksona dēlu sodīja, ka zagli viņam neticēja. Viņš zvērēja un viņam neticēja. Nē, tas nevarēja būt. Baronam vajadzēja ticēt. Tā lieta tak bija tik skaidra. Bet viņam gribējās tās naudas, tās bija tas āķis. Viņš aizlīda aiz neticības, gribēdams tos 100 rubļus dabūt. Bija jau tik viegli pasacīt, Andrikson, tu esi pret likumu grēkojis, kad uz sava paša likumu krūtīs negribēja klausīties. Viņš piecēlās un soļoja tālāk. Par spīti visam uzbudinājumam viņš sajūta izsalkumu. Viņam iekrita prātā, ka šorīt mājā sieva viņam bija piedāvājusi sieru, un ka viņš to un pīpi uz galda bija aizmirsis. Ka viņa bija brīdinājusi, lai nepārsteidzoties, un ka viņš droši bija atbildējis, lai nebīstoties, viss iziešot labi. Ko nu viņš mājā lai sacīja? Vai viņš nebija pārsteidzies? Vai nebūtu bijis labāk samaksāt tos 100 rubļus? Viņam ienāca prātā sakāms vārds. Ne ar stipru lausties, nedz ar bagātu tiesā. Bet tagad vēl visu nevarēja griezt uz labu? Nē. Nu bija par vēlu. Viņš baronu bija sakaitinājis, bija viņam ar lepnumu stājies pretī, un to nevarēja izdzēst iz viņa atmiņas. Bet ja arī barons būtu bijis gatavs piedot, viņš tak nevarēja iet lūgties. Viņš jau tad būtu atzinies par vainīgu. Un viņš nebija vainīgs. Iti nemaz nē? Nē. Jebai arī tikai tik daudz, cik vīrs ir vainīgs, kas savā vaļā sprukušo kumeļu izved iz kaimiņa staļļa, kaimiņam to nepaziņojis. Jā, tā tas bija. Gluži tā. Andriksons nožēloja, ka viņam šis jaukais salīdzinājums barona priekšā nebija iekritis prātā. Bet to jau varēs iepīt tiesaidodamājās atbildēs. Bet tur barons viņu nedzirdēs, un tiesa viņam tomēr nospriedīs sodu. 300 rubļu. Liela nauda. Un kad īsti apdomāja, tad Andriksons tās neņēma iz savas ķešas vien, bet atvilka to līdzīgā kārtā tikpat savai sievai, kā arī bērniem,
Nesakāms rūgtums pārņēma Andriksonu. Graizīgs rūgtums, kāds tikai izceļas, kad cilvēks pats no sevis slēpdamies, padarītu netaisnību samaina ar izciestu. Andriksons gāja tāļāk. Saule pa zarstarpām uzspīdēja uz ceļa, sveķi smaržoja, šad un tad ieskanējās kāda putna sauciens, verstu tālumā izplatījās sils. Viņš aptvēra sūnainas purvīksnējas vietas, vairāk aļogu, šauru sirpam līdzīgu ezeru, lielus izcirtumus, pilnus dažādas sausas lauzas, lazdu krūmu, aiviekstenāju, virsiena. Varēja redzēt, ka arī silām ilgāku laiku bija trūcis īsta kunga un pārrauga. Andriksons silu pazina ļoti labi. Puikā būdams viņš ogu laikā gandrīz ik svētdienas uz to bija apnācis. Neatradās jau arī klaucēni no sila nekādā lielā tālumā. Tagad bija melnenes, aiviekstenes un spradzenes gatavas, un viņa bērni viņa vietā apmeklēja silu. Cemelā stāvēja kuplas smelneņu mētras. Andriksons labprāt par tām būtu paogojis, bet viņas bija gluži pelēkas noputējušas. Viņa izsalkums auga, līdz ar to viņa saīgums. Apspiestas nožēlošanas jūtas urptin urbās pa viņa dvēseli, un viņa domas tapa arvien netaisnākas un naidīgākas pret baronu. Uzreiz viņa sirdī iedegās vēlēšanās, kaut es viņam varētu atriepties. Bet tas nebija iespējams. Barons stāvēja par daudz droši un par daudz augstu, ka viņš viņu kaut kādi sāpīgi varētu aizķert. Lielam platām izcirtumam ceļa kreisajā pusē gandrīz jau garām ticis, Andriksons apstājās. Še viņš kā zēns bieži bija apkārt skraidelējis. Vai pa vecam ieradumam nebija jāaiziet un tur viņā galā jāpaskatās, vai pie tā milzīgā lazdu krūma ar vienu vēl aiviekstenes neauga? Ja vai tur pie tās garās priedes ar to plāno galotni un dīvaini izlocīto garo sauso zaru? Pak, bet kas tas bija? Dūmu mākonis piepieši pacēlās līdzās priedei. Andriksons dzirdēja liesmu klusu švirkstēšanu un redzēja, kā vīrs no zemes uzlieca stāvu, pie lazdām noskrēja vienu, nogrieza, atskrēja atpakaļ un kā negudrs zemi sāka pērt. Dūmi izplatījās tāļāk un vīrs sitejo ātrāk. Ar stīviem mirkļiem Andriksons viņā nolūkojās. Tad viņš ātri pagriezās uz labo pusi, aizsteidzās ceļam pār un nozuda aiz krūmiem. Viņš ne par ko negribēja tapt pamanīts vai palīgās augts. Ja vīram vienam pašam neizdevās uguni nodzēst, lai tad mešs dega. Lai uguns izpostīja tā barona mantojumu, kā viņš Andriksona mantojumu iznīcināja. Ar sīvāko uzmanību saimnieks noskatījās cīņā, likās it kā uguns ar savu dzēsēju ķēmotos. Drīz tā uzliesmoja pie viņa kājām, drīz daudz soļu tāļumā no viņa, drīz viņa priekšā, drīz viņam aiz muguras. Vīrs skraidīja šurp un turp krustām šķērsām, un pēdīgi pēc lielām pūlēm likās uzvarējis. Sviedriem plūstot viņš nostājās melnas ērmoti izrobotas salas vidū un raudzījās visapkārt vai vēl kur nekūpēja. Labu laiku tā stāvējis un skatījies, viņš nospļāvās, izvilka pīpi, uzpīpēja un nodzēsa spičku rūpīgi ar pirkstiem. Vēl brītiņu stāvējis un skatījies un nekā nepamanījis, viņš aizgāja pa ceļu, pa kuru Andriksons bija atnācis. Šis savā paslēptnē stāvēja kā sasalis. Bet tad tiešām ne mazākā dzirkstelīte vairs nebija palikusi dzīva. Nē, uguns bija beigta. Bet varbūt taču vēl kaut kur bija pirkstis, iz kurām varēja izperināties liesmiņa. Andriksons gaidīja. Par velti, uguns bija nodzēsta. Sasodītais vecis! Apdomīgi visapkārt skatīdamies, Andriksons tuvojās ceļam un tad deguma vietai. Mežam vajadzēja degt. Nejauši gadījums viņam bija rādījis, kā baronam par viņa cietsirdību varēja atriepties. Atriepties! Pašam pie tam nemaz niekļūstot nekādās briesmās.
jo vīrs, kas tur aizgāja, izplatīs līdz ar sadegušās zāles grūto dūmu smaku arī domas, ka viņš mežu aizdedzinājis. Viņš dzīvoja muižā, dabūja no barona mazu pavalstu un lasīja vasarā priekš muižas ogas un sēnes. Viņš jau arī pats domās, ka mežs caur viņu aizdedzies un nelieksies, jo tas bija netīšām noticis, un viņš uguni ar lielāko rūpību bidzēsis. Andriksons aplaida vēlreiz acis visapkārt, nolīkās, uzrāva trīs spičkas ar reizi, piegrūda tās pie sausās zāles un aizsvieda tad spičkas tāļu projām. Abās vietās liesmas plūkšēdamas uzšāvas gaisā, un Andriksons atkal pārskrēja pār ceļu un iebēga mežā. Viņš gribēja skriet tālāk, bet it kā magnētisks spēks vilka viņa skatus uz izcirtumu. Viņam vajadzēja redzēt, kā dzeltanais velns dzemdēja arvien vairāk dzeltanu, sarkanu, zilganu velniņu, kuri ar lielu un aizvien lielāku ātrumu tālāk lēca, līda, lidoja, taisni uz priekšu, uz labo, uz kreiso pusi viņi drāzās projām ar vienu stiprāku rūkoņu un sprakšķiešanu saceldami. Nebija ne minūte pagājusi, un pusi izcirtuma jau stāvēja liesmās. Putni bēgdami pacēlās gaisā, daži apsvildami iekrita ugunī, vārnas ķērca, viens zaķis ar lieliem lēcieniem pārskrēja pār ceļu. Drīzi izcirtums visā savā platumā kūpēja un dega. Gandrīz nemanāms vējiņš ugunī deva virzienu, tā mudījās uz lielajiem kokiem aiz izcirtuma. Ja viss sils izdegtu, to jau viņš bija gribējis. Ar to vēlēšanos viņš uguni kūlei bija pielaidis, lai viss sils izdegtu. Vai viņš to tiešām bija gribējis? Viss sils, kas atradās pa lielākai daļai vēja pusē, 15 kvadrātu verstu dižanu egļu, viss sils, viss šausmīgi, šausmīgi, kas to varēja panest, visu silu redzēt degam, nē, to Andriksons nebija gribējis, viņš tik baronu bija gribējis pabiedēt, viņu pamācīt, kā ir, kad sirds aiz svešas netaisnības saplok, bet visu silu, paldies Dievam, tas jau arī nemaz nevarēja notikt, jo turēs kokiem taisnī izcirtumam pretī atradās sirpam līdzīgais ezers, tā līcī ugunī vajadzēja apdzist. Bet ja liesmas apsitas ap ezera galiem, viņas izplētās tik neticamā ātrumā, nu jau tās bija līdz izcirtuma vidum un aizdegās švirkšēdama jaunā egļu ataudze, un nu dzeltenais velns apkam pa lielās egles, nāvīga iztrūcināšanās kratīja Andriksona dvēseli. Viņam likās, ka viņam mati zem cepures lieto stāvu. Ko viņš bija darījis? Ko viņš bija darījis? Ko mešs viņam bija darījis, ka viņš viņu izpostīja? Skaistais lielais mešs un barons. Bet tad viņš tiešām bija tik slikts, ka tas šitā bija jāsoda. Ak! Kādēļ cilvēka roka tai acumirklī nesakalta, kad tā taisījās darīt negantu darbu? Bet uguns izplatījās arvien tāļāk. Vai Andriksons viņā lai noskatījās, kamēr tā mežu visā viņa platumā bija pārņēmusi? Vai silu varbūt vēl nevarēja glābt? Glābt? Kas? Viņš viens? Viņš kopā ar daudz citiem? Kopā ar citiem? Viņš lai sauca palīgā pret ienaidnieku, ko pats bija modinājis. Ja viņš to darītu, tad domas, ka viņš tas noziedznieks vēl mazāk pret viņu varētu sacelties, tā būtu... Tuvākais cilvēku dzīvoklis bija viņa mājas, tātad turpu. Tās pāri verstes viņš skriešus varēja noskriet, un viņš iesāka skriet. Drīz sila pēdējie koki viņam bija aiz muguras, un vasaras dienas svelme viņu atkal sāka tveicēt. Viņš to neievēroja, bet skrēja tāļāk un tāļāk. Viņam sviedri aumuļām sāka plūst un asinis dauzījās pa deniņiem, it kā tās viņam galvu gribētu pārplēst. Sāpīgs spaids spieda acu ābolus gandrīz vai iz saviem dobjumiem laukā, bet viņš skrēja tāļāk. Mājas tūmā viņam kāja aizmetās aiz maza akmeņa, un viņš nokrita gar zemi. Viņam vairs nebija spēka piecelties, un viņš
palika guļam. Viņa pārņēma tādas patīkamas jūtas. Ģīmi novītušā siltā zālē spiesdams viņš nodomāja, lai deg. Man tagad viss viena alga, ko tur vairs esmu tā kā tā pagalam. Pēc brīža viņš atdabūja savu enerģiju atpakaļ, pacēlās sēdu un skatījās uz silu. Balts, ļoti plats dūmu mākonis verda augšup. Andriksons uzliec kājās. Dievs tēvs, viņš murmināja, nelaid to liesmu aiz ezera galiem. Dievs tēvs, tad viņš vilkās tāļāk. Pēdīgi māja bija sasniegta. Pagalmā stāvēja viņa jaunā smukā sieva un skatījās uz silu. Mešteg! Viņa uzsauc vīram pa pusē jautātājas, pa pusē vēstītājas balsī. Mešteg! Andriksons atkārtoja. Kur puiši? Ātri! Un meitas un visi? Visi, vai tad lai visi? Kungs tētīt, kāds tad tu izskaties? Par ko tu tā esi skrējis? Lai jau deg, gan nodzēsīs, vai baronam meža trūkums? Tavu skriešanu ģīmes gluži zils, būtu labāk paraudzījies, kur bērni? Kur bērni? Kurad viņi ir? Nav mājā? Nē, aizgāja ogās. Man tāda nemierīga sirds, Kārlēns dažreiz paķer spičkas, ka tikai viņi silā nav kaut kā izdarījuši. Vai tad viņi uz silu aizgāja? Andriksons iesaucās, un viņam tā bija, it kā viņš vairs nevarētu dvašot. Kur tad citur teicās, tak iet ogās? Saimniec atbildēja, ak Dievs! Kur tad šie... Sauc jel, saimnieks kliedza, pie kam viņa balss pārcirtās un aizsmaka. Ē, puiši! Ē, meitas! Ē, cilvēki! Palīgā! Palīgā! Dieva dēļ nekliedz jel, saimniece sacīja satrūkusēs. Kas tev ir? Es gan visu sasaukšu. Vai nu viena egle mazāk apsvilst, tā tak viena alga. Ir jau grēks sacīt, bet tiesa ir. No šitādas nelaimes ceļas savs labums. Būs ļaudīm kāda pagale lētākas malkas. Atpūties no Jāni, atpūties. Viņa aizgāja saimē pakaļ. Un Andriksons soļoja pa pagalmu apkārt kā durns. Viņš nolēdās uz sola istabas priekšā piecēlās. Nosēdās atkal, piecēlās no jauna un iegāja istabā. Tukši abi kambari. Tur istabas kaktā maza gultiņa. Tukša, ko viņš nebūtu devis, ja tajā tagad atrastos abi zēni. Baltās galviņas sabāzuši kopā, jaunākais rociņu satvēris dūrē ar īkšķīti uz iekšu. Saimnieks saka drebē, tak nē, tās domas bija par briesmīgām. Viņš izgrīļojās atkal ārā un pameta acis uz silu. Dūmu mākonis bija audzis. Kur gan viņa cilvēki kavējās? Ak, Dievs! Glābšana novilcinājās, tā jau novilcināta. Beidzot, visa saime bija kopā, sameklēja lāpstas un cirvjus, un visi devās saimnieka pastāvīgi skubināti uz silu. Saimniece viena pati palika mājā. Kad bērnus satiekat, sakāt, lai tie neviena acu mirkļa ilgāk nekavējas mežā, vai dzirdiet? Vai dzirdi, Jāni? Viņa viņiem nosauca pakaļ. Pat tam uguns lieliski bija izplatījusies. Tā bija pār visu ezera līdz izplatusies. Ezera stūras apņēmuse un ēdās tagad divos zaros dalīta taļāk. Pilnīgā nesapratnē Andriksons ar saviem sešiem cilvēkiem stāvēja deguma malā. Ko viņiem ar tām lāpstām un tiem cirviem bija iesākt? Liesmas augsti gaisā lēkāja, no galotnes uz galotni, zemē dega sūna un lauza. Vai lai viņi nocirta pāri koku, vai lai izraka kādas asis garu grāvi, tas būtu bijis smieklīgi, bet darīt tā, ka kaut ko vajadzēja. Un kur bija bērni? Steidzies uz muižu, Pēter, un paziņo, kā deg, Andriksons pavēlēja saņemdamies. Diezim, vai viņi to nelēmi šodien citādi jau maz pamanīs. Mēs citi meklēsim bērnus. Bērnus meklēt, bet bērni jau sen būs mājā. Ja viņi uz māju būtu aizgājuši, tad mēs tos būtu satikuši. Meklēsim vien. Neviens vairāk nerunāja pretī.
jo bērnus tiešām ceļā bija vajadzējis sastapt, ja tie ar sevišķu līkumu uz māju nebija gājuši. Bet kur tos meklēt? Ja tie dziļāk silā bija ieskrējuši, tad viņi bija drošībā, uguns viņiem nevarēja aizsteigties priekšā. Bet ja viņi līcī no liesmām bija tapuši aplenkti, šīs briesmīgās domas visiem likās iešāvušās galvās, jo visi kā uz klusu pavēli piegriezās ezera līčam. Andriksona ģīmis tapa pelēks kā zeme. Tā tas varēja būt noticis. Citiem arī iekrita prātā, ka tas varēja būt noticis. Ja viens no viņiem kaut ko būtu iebildis pretī vai pasmējies, tad viņš to būtu sarājis, bet tomēr vēl cerējis, jo cerība smeļas sev spirktumu pat iztukšākā mierināšanas vārda. Bet nu viņam tā bija, it kā viņa kājai katru acumirkli būtu jāpieduras pie savu zēnu sagruzdušiem kauliem. Ar apspiestu vaidu viņš iesāka meklēt. Puiši un meitas izvērījās apdomīgi no vietām, kuras vēl kūpēja. Andriksons turpretī nevēroja, kur viņš gāja. Viņš nozuda starp apdegušiem kokiem un atradās drīzi ezera malā. Puikas no svelmes varbūt līdz ūdeņam bija atdzīti, varbūt iedzīti ūdenī, jo vietām pat meldri bija apsviluši. Viņš raudzījās ūdenī, viņš apstaigāja visu ezera malu līci. Nekā. Viņš atstāja atkal ezeru un griezās atpakaļ uz saviem ļaudīm, kuri kārtīgi gar izcirtumu bija izdalījušies un meklēdami tuvojās līčam. Pēdīgi arī viņi ezera malu bija sasnieguši, no bērniem nevēsts neatraduši. Viņi tag būs aizgājuši uz māju, sacīja kāda meita. Tik lieli puikas. Es nemaz nesaprotu. Būtu jau arī bijis gluži brīnums, ja viņi nebūtu varējuši glābties. Tad ej līdz uz māju un palūko, vai viņi tur ir, un nāc atpakaļ ar ziņu. Saimnieks sacīja, ej. Meita aizgāja, un tie citi prasīja, kas nu būtu darāms? Es nezinu, Andriksons atbildēja noguris. Meklējiet, dzēsiet, meklējiet tak vēl. Ak, saimniek, bērni droši vien būs mājā, nu die, tu mūs gluži par velti sabiedēji. Vai tu tā domā? Nu jā, lai Dievs dod! Nez vai viss smeš izdegs? Kas to var zināt? Ja uguns tā trako un cilvēki nenāk, un vētras atceļas, un vējš jau pūš. Iesim, sacīja Andriksons, jālūko dzēst, darīsim, ko spēsim. Viņi atstāja ezeru un uzsāka lielu gabalu lēpus deguma rakt grāvi. Vēl necik tāļu netikuši, viņi izdzirda tālumā kliedzām un saucām, racēja atsaucās un troksnes tuvojās. Ieradās meškungs ar pulku muižas ļaužu, ātri uguns gaita žigluma apsvēris viņš visus ieveda vēl dziļāk silā un nu norādīja rokamo grāvi un cērtamos kokus. Viņš pats tad atkal aizsteidzās projām, lai ar līdzatvestās uguns sprices palīdzību meža otrā pusē uguni apkarotu. Kur barons pats? Andriksona otra kalpone prasīja kādam muižas puišam. Viņš vēl palika ziņotājs rīkojam, uz kurieni tiem jājāji. Visu pagastu vēl šovakar grib sasaukt palīgā. Viņš drīzi būs te. Pēc neliela brīža nāca vēsts no meškunga, lai viņam divi spēcīgi cilvēki nākot palīgā. Zirgs ar uguns sprici pa meža biezumiem nevarot tik cauri, tā esot no cilvēkiem jāvelk. Es iešu, sacīja Andriksons. Kas vēl nāks? Viņš skatījās apkārt, un nevaredams neviena spēcīgāka ieraudzīt par savu puisi Pēteri, viņš tam pamāja un abi aizgāja. Bet arī ar cilvēku spēku bija ļoti grūti sprici virzīt tāļāk. Zemē gulēja tik daudz sausu zaru un kritumu, koki vietām stāvēja tik biezos pūļos, ka beidzot bija jāatmet domas ar sprices palīdzību kaut ko izdarīt. Taisni, kad meškungs pavēlēja, lai vairs veltīgi nenopūloties, barons spiejāja. Viņš redzēja, ka cilvēki bija vēl gluži slābani no vilkšanas un ieraudzīja līdzās meškungam Andriksonu ar sviedrainu gandrīz pārvērstu ģīmi. Visas dusmas pret viņu bija piepeši kā pūstina aizpūstas. Ā, Andriksons! Viņš iesaucās un noliec no zirga. Un tik uzcītīgs!
pateicos Andriksson par ziņojumu. Tas no jums bija teicami, tas bija teicami. Paldies! Un ātriem soļiem barons piegāja pie saimnieka, kas atvēra viņu nomelnoto roku un spieda to. Baron Lielskungs, Andriksson stomījās, es darīju, kas man, es to neaizmirsīšu, Andriksson, bet atpūšaties taču, liekas jūs par daudz esiet strādājis. Ak, es nemaz neesmu piekusis, baron Lielskungs, iti nemaz, na, nelielāties. Meškungs tagad paziņoja, ka ar sprici nekas nesot izdarāms, un ka otrā pusē mežam topot rakts grāvis. Tad, lai turējot palīgā, barons noteica, un Andriksons aizgāja atkal atpakaļ un raka ar tādu sparu, it kā viņa dzīvība no šī grāvja garuma atkarātos. Par brītiņu pienāca arī barons ar Meškungu. Teguma smaka te jau daudz stiprāka nekā pirmiņa, barona kungs. Sacīja Meškungs, mēs maz ko panāksim. Sarkanai hienei, pārāk veiklas kājas. Mēs dabūsim drīz palīgus, ziņotāji tagad jau vairāk māju būs izziņojuši. Barons atbildēja un skatījās koku galotnēs. Viņš bija bāls un viņa smalkās lūpas raustījās, nervozi. Tad viņš piegriezās strādniekiem, gribēdams tos vēl uz dūšīgāku strādāšanu pamudināt. Te viņš ieraudzīja, ka vecs vīrs slābeni uz savas lāpstas bija atspiedies. Barons piegāja pie viņa, paņēma lāpstu, pateica vecajam pāris laipnu vārdu un pats uzsāka rakt. Tas ļaudīm iedeva jaunu sparu. Tikai Andriksons it kā atlaidās. Viņš skatījās ar lielu nepacietību uz to pusi, no kurienes Līzei vajadzēja pienākt, un neredzēja vairs nemaz, kur viņš ar savu lāpstu dūra. Pēdīgi, Līza parādījās starp kokiem, viņa izskatījās sakarsuse un apjukuse. Bērnu nav mājā, viņa sacīja klusām, piegājusi pie Andriksona. Nav, šis iekliedzās, mani bērni! Kas tur ir? Barons prasīja, un kāds viņam to lietu paskaidroja. Barons pagāja nomaļas un pasauca Andriksonu. Jūsu bērni izputējuši, mīļu Andrikson, viņš vecāja. Jā, baron Lielskungs, saimnieks atbildēja, ar mokām savaldīdamies. Šorīt viņi atnākuši šurp ogu lasīt, un nu vēl nav mājā. Izdegušā izcirtumā vienmēr bija daudz ogu. Jūs tak nedomāsiet? Nē, Andriksson, nevajag tuliņ to sliktāko domāt. Bērni būs vēl tepat mežā, bet tad tak viņus kāds būtu redzējis. Tas tak nav vajadzīgs. Viņi var būt dziļāk noklīduši mežā. Cik veci jūsu bērni ir? Vecākais nu pat palika 10. Na, redziet, 10 gadu. Zēns jau tad ir krietns vecis. Tas jau prot ugunī griezt ceļu. Ne, apmierināties vien, Andriksson, apmierināties. Bērniem nekas nebūs noticis. Es to labprāt gribētu ticēt, Bet vai cienīts baron Lielskungs mani atļautu viņus iet meklēt? Es nevaru tāļāk strādāt, iekām nezinu, kur tie bērni palikuši. Zināms, ejiet, un ja gribiet, ņemiet vēl kādu cilvēku līdz, barons laipni atbildēja. Nē, baron Lielskungs, es viens pats. Andriksons iedeva Līzei savu lāpstu un aizgāja. Vienatnē ticis viņš labprāt savu bērnu vārdu skaļi būtu izkliedzis mežā, bet viņš kaunējās, ka viņu racēji varētu sadzirdēt. Tātad viņš mēmās sāpēs maldījās apkārt, un tikai tāļu projām ticis viņš pusbalsī vienu reizi par otru izsaucās. Jānīt! Jānito! Kārlito! Kārlito! Bet veltīgi viņš gaidīja atsaucamies. Pēc ilgas baigas meklēšanas Andriksons griezās atpakaļ uz izcirtumu. Viņš satika cilvēkus, kuri steidzās uz dziešanu, un prasīja ik katram vai varbūt divu bērnu nesot redzējis. Neviens par viņiem nekā nezināja stāstīt. Viņš dzirdēja lielu troksni tai pusē, kur grāvis tappa rakts, un noģida no tā, ka jau daudz cilvēkiem vajadzēja būt sanākušiem,
tātad silu laikam gan izglābs. Bet kas viņam tagad vairs par to bija daļas? Viņš gāja tāļāk un nokļuva pie garās, degošās līnijas, kas nemitoši virzījās uz priekšu. Viņš apgāja ap viņu apkārt un iegāja sila izdegušajā daļā. Apakšlūpu ciet iekodis zobos, plecus drusku sarāvis uz augšu, it kā no kaut kurienes būtu gaidāms kāds sitiens, Andriksons starp melnajiem stumriem līda uz izcirtumu. Līdzīgi ir uzganām sarežģītam tīklam apsvilušie zari un zariņi izplētās virs viņa galvas. Saule taisījās uz rietēšanu, un silā šis tīklis radīja dīvainu krēslu. Savu zaļo apkārtni zaudējis, arī ezers izskatījās gluži svešs un savāds. Viņa zilganais vidus spīdēja vāji kā acis, kas nāvē sastinguse. Malas bija drūmi melnas ar rūzganiem laukumiem, tapa klusāks un klusāks. Un beigās Andriksonu apņēma kapsētas mieras. Šur un tur vēl kāpa gaisā tievs dūmu pavediens, aizdegās vēl piepieši kāds neapsvilis kūlas kušķis vai aviekstenju zars, liesmu it kā pats no sevis radīdams, šad un tad arī atskanēja no tāļajiem strādniekiem pa neskaidram balsienam, bet tas darīja mieru un klusumu vēl jo vairāk sajūtamu. Kā zem sloga, Andriksons vilkās uz priekšu, izcirtuma malā viņš saļuma un raudāja. Mirt. Saule norietēja, krēsla silā pieņēmās. Andriksons pietrūkās. Vēlreizi uz māju, vēlreizi paskatīties, vai bērni nebija mājā. Lēnām soļodams viņš sasniedza klaucēnus. Viņa sieva tur sēdēja ceļmalā un paskatījās viņā stīvi. Ar tādiem pašiem mirkļiem viņš skatījās sievā. Tad viņa sāka kliekt. Beigti, viņa izsaucās, vai tu viņu satradi? Ak, mani bērniņi! Saimnieks stāstīja, ka viltīgi esot izmeklējies. Tad es viņus atradīšu, saimniece vaimanāja. Es atradīšu viņu sadegušos kauliņus. Ak, mani dēliņi! Viņa iegāja mājā, kuru jau pilnīgi bija apkopuse, un izrīkoja ganu zēnu un meiteni, lai tie neietu gulēt, jo viņi abi vien nu palika mājā. Tad viņi atstāja pagalmu un gāja pa krēslu projām. Saimniec pa priekšu, saimnieks iepakaļ. Reizēm viņa ievaicājās galvas nepagriezuse pēc sila dekšanas sīkumiem, bet kā bija noprotams tikai tādēļ, lai tos varētu vest sakarā ar nelaimi, kāda bērniem varbūt bija uzbrukuse. Pēdīgi viņa sacīja, karstums viņas būs iedzinis ūdenī, viņi būs noslīkuši. Nu viņa vairs nerunāja ne vārda, un uzmeta ceļmalā atrastama tievu kārtiņu, to uz pleca. Andriksons ļāva viņai nest. Viņš jutās priekš tā par vāju. Viņam arī viss bija vienaldzīgi. Ja bērni bija beigti, tad bija tik pat daudz, vai tos atrada, vai ne? Lai sieva meklē. Ezera galā nokļuvis Andriksons apstājās. Viņa ceļi nodrebēja, tumšo ūdeni ieraugot. Bet saimniece bez kavēšanās ezara dibinu līcija rūpīgi sāka pārmeklēt tik tālu, cik tā ar atnesto kārti varēja aizsniegties. Lēnām viņa virzījās uz priekšu, lēnām, kā hipnotizēts, saimnieks viņai sekoja. Viņš nedomāja un nezināja, kādēļ viņš to darīja, bet viņš to darīja. Pēdīgi, pēc vairāk stundu ilgas meklēšanas, saimniece kaut ko neglītu izcēla iz ūdens. Andriksonam sāka reibt galva, un viņš manīja, ka viņam ģībonis tuvojas. Te sieva atkal kārti nolaida ūdenī un meklēja tāļāk. Andriksons novērsās. Viņš te ilgāk nejaudāja noskatīties. Ne vārda nesacīdams, viņš aizvilkās projām. Kā piedzēries, viņš staigāja starp melnajiem stumburiem. Dzels roka viņa sirdi likās sakam puse un to cietāk un cietāk spiežot. Kaut šī nežēlīgā roka viņu pavisam būtu nospiedusi. Viņš stenēja. Viņš nekā cita vairs nevarēja domāt, ka tikai to vienu.
pagalam, viss pagalam. Viņš gāja un gāja, apstājās, atspiedās pret kādu koku, lūkojās zemē un gāja no jauna. Pagalam, viss pagalam. Beidzot viņš atkal atradās ugunstūmā. Izskatījās brīnišķi jauki, kā liesmas koko šāvās augšā, kā zari aizdegās, un neskaitamas dzirksteles mirdzēdamas nolija uz visām pusēm zemē. Bija gluži tā, kā kad te notiktu lieliska uguņošana, acīm par prieku un jautru baudījumu. Bet tātad tā arī nebija. Bet tur tāļāk neklaigāja un nedziedāja jautri cilvēki. Andriksona uzmanība pamodās. Viņš klausījās un sāka tad pa pusē neviļus troksnim tuvoties. Pēc brīža viņš nokļuva pie jaunizrakta grāvja, pa kuru pa jaunu paplatu stigu sargi staigāja uz priekšu un atpakaļ. Tātad uguns bija ierobežota, sils glābts. Andriksons to domāja, bet viņš nesajuta pie tām nemazākā prieka. Vai nebūtu bijis labāk, ja mežs būtu izdedzis, un viņa mājas līdzi postā gājušas, un līdz ar mājām viņa sieva, kas tur pie tā melnā ūdens līkājās, meklēja un zvejoja, un viņš pats arī, vai nebūtu labāk, ja viņš pakārtos. Tas var būt bija tas labākais, bet viņam laika vēl bija diezgan to pārdomāt. Viņš gribēja griezties atpakaļ, kad viens no sargiem viņu uzrunāja. Ē, tu! Vai jau uz māju? Andriksonam nepatikās atbildēt, un viņš cieta klusu. Bet vīrs kliedza no jauna. Vai jau uz māju ej? Nē, atbildēja Andriksons. No kurām mājām tu esi? Sargs jautāja, laikam nodomā uzsākt sarunu. No klaucēniem. No klaucēniem? Vai tu saimnieka neesi pamanījis? Es pats tas esmu. Tā, tā. Barons tevis meklē. Ej tur uz to lielo gunskuru. Barons? Ko barons no manis grib? Es nezinu, viņam tur ir pāris bērnu. Bērnu? Mani bērni? Tāvi, es nezinu kā. Andriksons drāzās projām. Maz minūties viņš nokļuva pie sārta, ap kuru liels pulks cilvēku stāvēja un sēdēja sviestmaizes ēda un alu un šņabi dzēra. Nelielā attāļumā dega mazāka uguns. Pie šīs sēdēja barons, meškungs, muižas pārvaldnieks, un jā, tie bija viņi! Ar kājām, kuras vairs nemaz negribēja klausīt, Andriksons viņiem tuvojas. Saimnieku ieraudzījis barons uzliec stāvu. Kur jūs bijāt, Andrikson? Kur jūs bijāt? Viņš jau iesaucās. Mēs jau jūs sen gaidām. Vai es nesacīju, ka tie zeņķi par daudz prātīgi, ka tie neļaus sevis tā par neko sadedzināt? Viņi tikai bija bijuši apmaldījušies, bet tā nelaime nenotiek maziem ļaudīm vien. Nu, es viņus laimīgi atradu. Ņemiet viņus un vediet viņus drīz uz māju, lai jūsu saimniece apmierinājas. Smaidīdams, barons Andriksonam veda bērnus pretī, un šim tā bija, it kā kad viņš savu dzīvību no barona rokām saņemtu atpakaļ. Dobji iešņukstēdamies, ar kreiso vecāko zēnu apkambdams, viņš barona priekšā noslīdēja zemē. Mani dēliņi, barona lielskungs, mani dēliņi, viņš zēnus spieda pie krūts, un tad satvēra barona roku. Barona lielskungs. Baron kungs, nē, Andrikson, ja jūs man gribat pateikties, nē, nesakiet nekā. Es nekā neesmu darījis, par ko jums jāpateicas, barons atgainījās. Nē, baron lielkungs, jūs neziniet. Jūs atdodiet man manus bērnus, un es, viņš apklusa. Bet svētlaimīgāko jūtu pārmērs, necieta nekāda ierobežojuma caur prātu, nepie kā vairs saistīta, gluži brīva, gribēja būt viņa dvēsele, brīva, tīra, pestīta no nedarba grūtā noslēpuma. Sodu par savu vainu Andriksons šai atsmirklī būtu saņēmis kā baudījumu, un aizturētie vārdi viņam atkal ar vāru spiedās pār lūpām, un es,
un es. Sitiet mani, baronu kungs, sitiet mani. Saņematies tā kā Andrikson, saņematies, mīļo Andrikson, sacīja baronis un uzlika mierinādams savu roku uz saimnieka pleca. Ne tā. Sit mani, es esmu suns. Ko? Viņi saskatījās, barons atrāvās atpakaļ. Es biju. Es esmu. Andrikson! Barons iekliedzās, saņēmās ātri un atkārtoja sāpīgi. Andrikson! Andrikson!